Pirmie žurnālisti, klausītāji, skatītāji, esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par šodien ārkārtas ministru kabinetas sēdē izskatīto jautājumu saistībā ar papildu vakcīnu iegādi. Preses konferences noritēs sekojoši: sākumā vārds valdības sēdes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu, pēc tam žurnālistiem būs iespēja uzdot jautājumus. Atgādinu, ka pašiem ir jāieslēdz un jāslēdz mikrofons. Sākam preses konferences, vārds ministru prezidentam Krišānim Kariņam. Paldies, labvakar. Kā mēs visi zinām, COVID-19 pandēmija neatkāpjas ne pasaulē, ne Eiropā, ne Latvijā. Tā joprojām rada ļoti kritisku stāvokli mūsu slimnīcās. Mums visiem ir jātur mūsu modrību, un es atgādinu visiem, ka šovakar un rītvakar ir tā saucamās brīvdienas mājasēde, kas mums visiem ir jāievēro, un pamatmērķis, protams, ir nekontaktēties šobrīd ar cilvēkiem ārpus mūsu tiešās mājsaimniecības. Jo mazāk mēs kontaktēsimies, jo grūtāk vai neiespējami šim vīrusam ir izplatīties, jo ātrāk mēs atsaugosim mūsu slimnīcas, jo vairāk dzīvības mēs pasargāsim un cilvēkiem nebūtu jāmirst. Ir arī šodien parādījusies viena laba ziņa. Mēs visi pa dienu dzirdējām, ka Eiropas komisija esot vai ir vienojusies ar Pfizer ražotāju par papildus 300 miljonu devām visai Eiropas Savienībai. Šajā kontekstā šodien arī sazinājos ar Eiropas komisijas prezidentu Van der Leyen kundzi, lai pārunātu šo un saprastu arī dalībvalsts, teiksim, iespējas un no kā, teiksim, kā dalībvalstis var piedalīties un arī pieteikties šādām devām. Arī pa dienu mēs vairākas reizes ar jauno veselības ministru Danielu Pavļutu esam tikušies un runājuši. Un šodien arī viņš, runājot ar mani, ierosināja, ka mums būtu jāsasauc šodien ārkārtas valdības sēde, jo sakarā ar šo jauno Eiropas komisijas vienošanās jau šovakar tiek sadalītas šīs te papildus devas, un dalībvalstīm ir jāsaka, vai viņas piesakās uz savu proporcionālo daudzumu vai nepiesakās. Šovakar mēs arī valdības sēdē satikāmies, lai apspriestu šo jautājumu, ko Pavļutu kungs arī ierosina. Un mēs pieņēmām lēmumu, ka Latvija iegādāsies papildus līdz 1,403 miljonām papildus devām, kas ir nozīmīgs uzlabojums mūsu kopējā tā saucamā vakcīnu portfelī un palīdzēs mums ātrāk nodrošināt šo kopīgo pūļu imunitāti pret COVID-19 šo te vīrusu tieši caur, protams, šo brīvprātīgo vakcinēšanu. Es vēl gribētu atzīmēt, ka no visiem ministriem, kad ir bijusi pirmā darba diena, iespējams, šī tāda rekordražīga darba diena Pavļutu kungam, bet es esmu ļoti gandarīts, ka ministrs ir sācis, varētu teikt, no blokiem ar zemo startu. Manuprāt, ļoti veiksmīgi un arī saprastam situācijas nopietnību, ierosinot, ka mēs šādu sēdi sasaucam, un arī ierosinot to lēmumu, ko visministra kabinets ir atbalstījis, ka Latvija iegādāsies papildus devas. Un turpmāk es arī varu apgalvot, ka mēs darīsim visu, lai nodrošinātu ne tikai, ka Latvijai būtu pieejamas dažādu ražotāju devas, tiklīdz viņas ir apstiprinātas Eiropas komisijā un iespējas viņas arī iegādāties vai papildus iegādāties, bet, protams, arī pilnveidot procesu, ka tā vakcinēšana notiek saprotami un raiti. Paldies, un es došu tālāk vārdu mūsu veselības ministram Danielam Pavlutam. Es paldies, es tikai pa vidu nedaudz iespraukšos un atgādināšu un aicināšu žurnālistus. Ja jums ir jautājumi, tad lūdzu celiet rokas vai arī iesūtiet mums savus jautājumus tērzētavā. Un lūdzu vārds veselības ministram Danielam Pavlutam. Vakar visiem. Kā jau ministrs prezidents teica, šodien tiešām ir bijusi diezgan spraiga pirmā pilnā darba diena amatā kopš apstiprināšanas vakardien vakarā. Un šodien pamatā es esmu strādājis pie diviem jautājumiem. Nu, pirmkārt, kā rast iespējas paātrināt vakcinācijas gaitu šobrīd lielajās un reģionu slimnīcās, tur, kur ir iespējams vakcinēt ārstus.
un otrām kārtām šis vakcīnu pieejamības jautājums. Nu, mēs uztveram šo vakcīnu pieejamību un vakcinēšanās plāna īstenošanu kā tādu nu, Baltijas ceļu, kā atbrīvošanos no šī COVID žņaugiem. Un tiešām mums šodien ir labas ziņas, ko pastāstīt. Tad pirmām kārtām šodien ir faktiski pat divos posmos parādījušās iespējas Latvija iegūt papildus reālas Pfizer vakcīnas, kuru mums līdz šim ir bijis salīdzinoši maz. Tās ir tās, kuras tieši šobrīd tiek jau izmantotas, jo ir tikušas kā pirmās reģistrētas un atzītas Eiropas zāļu aģentūrā, un šobrīd jau tiek izmantotas Latvijā mediķu potēšanai. Un šodien mēs saņēmām ziņu, ka mums ir līdz šodienas burtiski 17:00 pēc Latvijas laika jāpieņem lēmums, vai mēs pirksim papildus 143 tūkstoši Pfizer vakcīnu līdz gada beigām. Un, protams, ka mēs sakām jā, un tāpēc arī šodien steidzam bija jāsauc valdības sēde, lai šo jautājumu pielēmt. Papildus, kā jau ministra prezidents minēja, Eiropas komisija šodien oficiāli paziņoja, ka ir izdevušās pārrunas ar Pfizer-BioNTech vakcīnu ražotāju un panāk milzīgu papildus iepirkumu, kurš būs pieejams jau daļēji sākot no šī gada otrā ceturkšņa. Un tas ļautu Latvijai iegādāties līdz pat 1,4 miljoniem, nu katrā ziņā vairāk par miljonu, atkarībā no sadales galīgiem rezultātiem, vairāk par miljonu kopumā Pfizer-BioNTech vakcīnu. Tas mums ļautu viest paļāvību, ka Latvijai tiešām šobrīd sāk veidoties jau reāls reģistrētu vakcīnu daudzums, ar kuru mēs varam virzīties tuvāk tiem mērķiem, kurus mēs esam izvirzījuši. Es atgādināšu, ka vakcinācijas stratēģijā noteiktie lielumi ir, ka mēs vēlamies līdz gada vidum panākt 50% Latvijas iedzīvotāju vakcinēšanu pret COVID un līdz gada beigām līdz 80%. Protams, ka tie ir lieli skaitļi, mums būs ļoti nopietni jāstrādā pie šīta vakcinācijas praktiskās ieviešanas. Un par to mēs turpmākajās dienās arī pie tā strādāsim, ziņosim, diskutēsim valdībā. Bet pie otra jautājuma, kas ir patiešām šobrīd kritisks, tas ir esošo vakcīnu izlietošana. Ja, tad faktiski šobrīd mums ir situācija, ka ledus skapjos mums vakcīnas ir, un tās netiek pilnībā izmantotas, jo jāsaka, ka šie rādītāji šajā nedēļā, cik cilvēki dienā tiek vakcinēti gan lielajās universitātes klīniskajās slimnīcās, gan attiecīgi reģionu slimnīcās, šie rādītāji ir zemāki nekā gribētos. Pirmajās dienās bija paredzēts, ka tiks vakcinēti pamatā tie cilvēki, tie mediķi, kas strādā šajos stacionāros, šajās slimnīcās un nodrošina gan COVID ārstēšanu, gan cita veida ārstēšanu. Un kā nākamais solis bija paredzēts, ka šajā nedēļas nogalē sāks vakcinēt arī ģimenes ārstus. Tas notiek, ģimenes ārsti piesakās, aktīvi piesakās, paldies viņiem par to. Bet mēs zinām to, ka arī šī potēšanas kapacitāte mums īstenībā ir lielāka. Mums ir lielākas iespējas, plašākas iespējas vakcinēt. Mēs neizmantojam pilnu jaudu. Mēs šobrīd neizmantojam visas vakcīnas, kas Latvijā ir. Mēs pavisam drīzumā gaidam nākamo Pfizer vakcīnu piegādi, un mēs varētu vakcinēt vairāk un ātrāk. Šim nolūkam ir vajadzīgs lielāks vakcinēties gribētājs skaits. Var jau saprast, ka mediķi ir ārkārtīgi noslogoti lielajos stacionāros, slimnīcas ir pārslogotas, tāpēc mums būtu jādod iespēju vakcinēties arī citiem mediķiem. Līdz ar ko šodien mēs Veselības ministrijā esam pieņēmuši lēmumu par kopā ar lielāko slimnīcu vadītājiem, ar kuriem es šodien tikos. Mēs analizējām šos iemeslus, kādēļ vakcinēšanās norit tik lēni, un mēs esam pieņēmuši lēmumu, un es parakstīšu rīkojumu par to, ka mēs uzsākam vakcinēt visas ārstniecības reģistrētās ārstniecības personas, ne tikai slimnīcās, ne tikai ģimenes ārstus, bet arī visus citus, un aicinām viņus pieteikties klīniskajās universitātes slimnīcās, tos Rīgā un Lielrīgā, kā arī tuvākajā reģiona slimnīcā. Mēs pilnveidosim pieteikšanās kārtību, mēs nākam nedēļ strādāsim pie vienota pieteikšanās tālruņa vai cita vienota pieteikšanās mehānisma, bet šim brīžam aicinu mediķus visus ārstniecības personas sākt pieteikties un stāties rindā, un pie pirmās iespējas mēs vakcinēsim visus mediķus, ko vien varēsim.
Es ļoti ceru, ka jau nākamajā nedēļā šīs vakcinēšanas ātrums būtiski pieaugs. Es domāju, ļoti svarīgi visai sabiedrībai redzēt, ka raiti ir iespējams vakcinēt un ka ārstniecības cilvēki, ka mediķi paši ir gatavi vakcinēties un vakcinējas, un tā būtu brīnišķīga zīme mums visiem pārējiem. Nu, protams, nākamais lielais izaicinājums būs šis lielais darbs pie milzīga tāda loģistikas un plānošanas un izaicinājuma, kas ir šīs vakcinācijas projekta īstenošana visā valstī, lai sasniegt izvirzītos mērķus. Paldies. Mēs paldies un pārējām pie preskonferences nākamās daļas žurnālistu jautājumiem. Aicinājums vienā reizē uzdot vienu jautājumu, un ja ir vēl jautājumi, tad stāties pēc tam atkal rindā, un uzdodot savu jautājumu, lūdzu arī norādiet, kam jūs to adresējat. Un lūdzu sākam ar Vitu no LTV. Labvakar, man jautājums premjeram, tikko mēs dzirdējām veselības ministri stāstīto par šiem te tempiem, kā tos varētu kāpināt. Arī jūs no rīt Latvijas radio izteicāties, ka temps ir nepiedodami lēns un minējāt arī tur dažādus iemeslus, kaut vai to pašu, ka ne visi mediķi grib vai tie kabineti nepietiekami strādā. Slimnīcas man saka, ka arī nav kas vakcinējo, no arī to darbinieku skaits ir ierobežots. Kas jūsuprāt būtu varbūt tas pirmais solis, ko darīt? Ko vēl varētu darīt? Jā, paldies. Man liekas, ka veselības ministrs nāk ar vien ļoti pareizu un labu iniciatīvu. Tātad iespējams tiešām, ka tur ir dažādi izaicinājumi vai ķeršanās kā kurā vietā, bet es esmu sapratis, ka viens izaicinājums ir tas, ka nav katrā gadījumā pietiekam to, kuri šobrīd piesakās. Un Pavļutkungs nu patās publiski aicina visiem ārstiem pieteikties, tā, tas laikam ir, varētu teikt, ja pirmajā vilnī bija paredzēts tieši frontes līnijas ārstus, kas ar Covid tieši cīnās, tad nākamais ir visi pārējie mediķi, un šobrīd mūsu veselības ministrs aicina visus pārējos, un tad mēs nodrošināsim vienu lietu, ka ir pietiekam daudz, kurus būtu jāvakcinē, un ka mūsu šīs vakcīnas tikt izmantotas. Un tad veselības ministram un slimnīcas administrācijām ir iespēja konstatēt, vai ir vēl kādas papildus grūtības vai izaicinājumi, un cik tā tas skart visu ministru kabinetu. Es arī ministram esmu teicis, ka mēs dosim jebkādu un visveidu atbalstu, kas būtu vajadzīgs, vai tas ir kādos lēmumos vai noteikumos vai tā tālāk, lai atvieglot jebkādu šķēršus, ja tādi ir administratīvi vai citi, un viņus noņemt. Bet jaunais ministrs, man liekas, nāk ar ļoti pareizu iniciatīvu, jo, lai notiktu raita potēšana, tad arī ir jābūt vienai rindai, vienai dzīvai rindai, jo, kā saka, uzsākot vakcinēšanas procesu no viena flakona, tas ir 2 stundu laikā jāizpotē, un tai lietai ir jāiet raiti. Un jo vairāk cilvēki gatavi un zina, jo drošāk mēs būsim, ka visas vakcīnas tiks ātri un savlaicīgi izmantotas. Un es domāju, ka jaunam ministram pieeja ir pareiza, viņi apsveicāma un viņi visnotaļ atbalstāma. Paldies, un uz vārds jautājumam Zandai, Ozolē, Balodē. No, Jā. Rīks, es papildināšu šīs. Okay. Uz iepriekš uzdoto jautājumu es gribētu piebilst vēl pāris aspektus. Viennozīmīgi, ka medicīnas personāla trūkums ir būtisks jautājums, un to nevar atrisināt nevienā dienā un droši vien pat ne vairākās dienās. Tas, ko mēs varam nākotnē darīt, domājot par vakcinācijas jaudu, jeb kapacitāti, iespējām vakcinēt cilvēku skaitu vienā laika vienībā, mēs aprasim noteikti paplašina iespējas dažādiem medicīnas profesionāļiem veikt šo vakcināciju, kuram būtu pietiekamas iemaņas, bet kuriem šobrīd to varbūt liec prasības, kas ir noteikts ministra kabineta noteikumus. Mēs to vērtēsim arī no risku viedokļa, lai rīkoties atbildīgi. Šobrīd īstermiņā pats labākais risinājums, ko darīt, ir paplašināt šo vakcinējumu personu loku. Tas ir pirmais solis. Un otrais solis ir, mums ir steidzam jāuzlabo šī te vakcinācijas rindu organizēšana. Ja? Es domāju, ka tas ir jāveido savā ziņā kā tāds koordinēts un vienots process, lai mēs tiešām izmantojam iespējas pēc iespējas vairāk vakcinēt ārstus pēc iespējas ātrāk. Tā kā šis rindu vadības jautājums noteikti ir vēl viens tāds tūlītais punkts, ko risināt. Nu, un tad attiecīgi gatavojoties masveidīgajai vakcinācijas fāzē, trešajai fāzē,
iedzīvotāju vakcinēšanai. Tur mums, protams, stāv priekšā milzīgs darbs un lieli loģistikas izaicinājumi, tehniski izaicinājumi, organizatoriski, bet par tiem ir iezīmēsies diezgan skaidra vīzija, un par tiem es esmu īsumā arī šodien jau informējis valdības vadītāju par virzieniem, pie kuriem mēs strādājam. Paldies, un tad tagad tiem tālāk lūdzu vārds jautājumu Zandai Ozolē Balaudēnē Latvijas televīzijas. Jā, man tieši veselības ministriem arī ir jautājums. Mums tagad būs ļoti daudz vakcīnu, cerams arī drīz, bet ko veselības ministrija grasās darīt, lai panāktu, ka cilvēki ir gatavi iet un vakcinēties. Mēs redzam Daugavpils slimnīcas piemēru, kur slimnīcas vadītājs arī min, ka viņiem bija iespēja pieteikties uz lielāku vakcīnu skaitu, bet viņi ir knapi savākuši 120 cilvēkus, kas būtu gatavi vakcinēties, un cilvēki gaida piemēru no vadītājiem, un tur ir dažādi aspekti. Un te jau ir runa par medicīnas personālu, no ārstiem tur ir tikai piektā daļa piekritusi vakcinēties. Kāds veselības ministrijai plāns šajā gadījumā? Mēs šo jautājumu šodien apspriedām ar slimnīcas vadītājiem un arī ar pārstāvi no Daugavpils slimnīcas. Un no tādām lietām, kuras var risināt un nekavējot un tūlītēji, tika panākt uzreiz tur pat šī sapulces ietvaros vienošanās, kur tas ir kā varbūt tāda atsevišķi ņemta viena neliela lieta, bet manuprāt, spilgts piemērs, kā var rīkoties. Un konkrēti Daugavpils slimnīcas pārstāvs lūdza Paulus Tradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas pārstāvjiem palīdzību noorganizēt tādu kā tiešsaistes tikšanos ar ārkārtīgi autoritatīviem mediķiem, kas strādā tieši Stradiņos, kas varētu tādu tā kā iedrošinošu lekciju vai sarunu noturēt saviem kolēģiem, kas ir mācījušies patiesībā pie šiem cilvēkiem un saņemt tādu iedrošinājumu un apliecinājumu par to, cik nepieciešams ir vakcinēties, ka tas ir savā ziņā pat ārsta pienākums un rādīt piemēru iedzīvotājiem un tādējādi cits starpā arī palīdzēt glābt dzīvības. Es domāju, ka mēs tuvākajās dienās apsvērsim tos iespējamos tūlītējos pasākumus, kurus var veikt komunikācijas laukā, komunikācijas materiāla pieejamība. Tostarp, un es zinu, ko mūsu koalīcijas partneri pateiks par to, bet arī krievu valodā, jo, piemēram, Latgalē šie materiāli latviešu valodā, piemžēl, netiek tikpat labi uztvert. Mums ir jācīnās ar Kremļa propagandu. Tad praktiski mums ir jāstrādā pie, mums ir jācīnās pret dezinformāciju. Šai gadījumā, un turpmāk, protams, runājot jau par to vakcinācijas plašāko fāzi, trešo fāzi, kad tiktu sākt masveidā vakcinēt iedzīvotāji, jums pilnīgi taisnība. Ja līdz šim mēs kā primāro jautājumu risinājām vakcīnu pieejamību, un šodien mums ir brīnišķīgas ziņas šai ziņā, mums visticamāk būs absolūti pietiekama vakcīna. Ja? Un es gribu uzreiz pateikt tiem, kas bažījās, ka ja gadījumā izrādīsies, ka vakcīna mums ir par daudz, tad ārlietu ministrs mums ir informējis, ka viņam ir gatavs redzējums par to, kā mēs varam šīs te pāripaliekošās vakcīnas, ja tiešām tā būs, novirzīt partneru valstīm ārpus Eiropas Savienības robežām un palīdzēt citiem un tā tālāk. Bet atgriežoties pie šīs masveida vakcinācijas, es gribētu teikt to, ka mums var gadīties tas lielākais izaicinājums tiešām ir panākt iedzīvotāju līdzdarbošanos un uzticēšanos. Veselības ministrija ir pēdējos mēnešos strādājusi pie iepirkumiem komunikācijas laukā. Šie ir noslēgti līgumi, ir piešķirts finansējums, un mēs esam gatavi drīzā laikā uzsākt pietiekami vērienīgu komunikāciju par un ap Covid tēmu, tostarp par vakcinēšanas tēmu, un palīdzēt sabiedrību informēt, palīdzēt sabiedrību pārliecināt par to, īpaši sabiedrības svārstīgo daļu, jo diez vai, ka Covid pretinieks mēs ar to pārliecināsim, bet sabiedrības svārstīgo daļu, lai sabiedrības vairākums patiešām, tad, kad nu pienāks viņu kārta, būtu gatavi doties uz tuvāko vakcinēšanas punktu un saņemt šo glābiņu no Covid vīrusa. Paldies un lūdzu vārds jautājums Sanitai no Deltiem. Labvakar, man ir jautājums veselības ministram Danielam Pavļutam. Sakiet, lūdzu, kādas ministram ir tieši pēc mūsu likumiem iespējas ietekmēt slimnīcu vadību, un dot darbu organizāciju. Es to jautāju, pateikšu, kāpēc, tāpēc, ka pirms novembrī es jautāju, vai ministrija var ietekmēt to, ka neizraksta brīvdienās tos slimniekus uzkrājas. Un ministri teica, ka tā administratīva nevar, teiksim, pavēlēt, jo ārsti lien par diagnozēm. Arī par vakcināciju, tātad, ja slimnīcās nenorīt vai neorganizē tos kabinetus, nesprāt, vai ministrs vispār var tieši kaut kā ietekmēt, un ja nevar, tad kurš var? Paldies.
Nu, slimnīcu, kā lai jums saka, nu, šajā gadījumā runājot par rīkojumiem, rīkojums, es, protams, ka ministrs var dot tikai valsts pārvaldes iekārtas likuma ietvaros atbilstoši savām pilnvarām. Daudzi jautājumi arī veselības sistēmā ir balstīti uz sadarbības principiem, bet arī uz dažādiem normatīviem vadlīnijām un citām lietām, kuras tomēr izstrādā ministrija. Tā kā ir rīki, kuras varbūt es šobrīd pilnībā nemāku nosaukt vārdā, ir mehānismi, ar kuriem, protams, veselības ministrija realizē politiku arī šajās slimnīcās, kas valstī nepieder. Mans primārais darbības modelis būs sadarbība ar slimnīcu vadību. Tas ir tas, kāpēc šodien es kā viena no pirmajām sarunām dienas pirmajā pusē bija ar šo lielo un reģionālo slimnīcu pārstāvjiem un arī vadītājiem, lai runātu par šo vakcinācijas pātrināšanu šobrīd. Un es varu apliecināt, ka es saklausīju no saviem sarunbiedriem gatavību rīkoties. Atbildot daļēji uz vienu iepriekšējiem jautājumiem, es arī sadzirdēju apliecinājumus katrā ziņā no klīniskajām lielajām universitātes slimnīcām. Apliecinājumi palielina spēju palielināt vakcinēšanas jaudu. Ir gatavība atvērt papildus kabinetu, ir gatavība norīkot papildus personālu, tā kā mēs esam spējīgi no resursu viedokļa šo vakcinēšanās apjomu palielināt. Paldies un lūdzu, ejam tālāk un lūdzu vārds Aleksējam no LTV 7. Man ir jautājums Kariņa kungam. Kariņa kungs, jūs tik gaidījāt vakcinācijas plānu, jūs to dabūjāt otrdien no rīta, šodien ir piekdienas vakars, un vakcinācijas plāns nav apspriests valdībā joprojām. Kad jūs plānojat to izdarīt? Paldies, es jau šodien esmu, faktiski vairākas reizes mēs ar veselības ministru runājam arī tai skaitā par šo, Veselības ministram ir, manuprāt, labi ierosinājumi, kā mēs šo plānu varētu uzlabot savus pozitīvais redzējums. Mēs jaunedēļ sāksim tad šo arī skatīt, tātad mēs gan koalīcijas ietvaros uzklausīsim veselības ministra ieteikumus, gan valdības sēdē vai sēdēs, ja tas būs nepieciešams, paredzētas divas sēdes jaunedēļ. Tātad tas process, kādā veidā mēs varētu, teiksim, pilnveidot šādu plānu, viņu apspriest valdībā un arī pieņemt, tas jau ir iekustināts. Jaunais ministrs jau ļoti aktīvi pie tā strādāja, un jaunedēļ iespējams, ka mums jau varētu būt, nu, kā saka, skaidri lēmumi vai tādi virzienu lēmumi, jo galvenais ir, ka mēs esam gatavi tām vakcīnām, kuras mēs šobrīd tagad pasūtam, un tieši īpaši uz masu vakcinēšanu, jo šobrīd mums ir vakcinācijas process, kas ir tieši domāts ārstniecības personālām. Ar šo vakar Pavļutkungs aicina visus Latvijas ārstus pieteikties, un tā ir, tas ir viens process, varētu teikt, starp profesionāļiem, bet tas tai skaitā nodrošinās mums maksimāli daudz cilvēku, kuri būs imūni pret šo vīrusu, jo viņi būs vakcinējušies, kuri tad tālāk varēs vakcinēt visu pārējo tautu. Arī pārējās prioritārās grupas, tātad tie, šie šobrīd ir tie priekšdarbi tai plašai tautas vakcinēšanai, kur, protams, tur ir informatīvs aspekts, bet tur arī ļoti nopietnis organizatorisks aspekts. Šodien mēs esam ar Pavļutkungu par to runājuši, un nākamnedēļ tad sāksies tas process, lai, teiksim, pieliktu vai, nu, lai mēs to procesu varētu arī noskaidrot gan dokumentāli, gan lai cilvēki varētu saprast, kā saka, šo plānu turpināt apspriest un arī pieņemt. Paldies. Es atvainojos, Pavļutkungam ir kaut kas piebilstams? Lūdzu vārds. Jā, paldies. Nu, kā jau izskanēja, mēs plānojam skatīt otrdien valdībā šo esošo vakcinācijas ieviešanas, vakcinācijas stratēģijas ieviešanas plāna versiju un izdiskutēt visus jautājumus, kas ar to ir saistīti. Iepriekš es arī koalīcijas sadarbības sanāksmē plānoju iepazīstināt tās dalībniekus ar iecerētajiem darba virzieniem, bet tas, kas varētu sekot otrdien, ja mēs paspēsim sagatavot attiecīgos lēmumu projektus un saskaņot ar iesaistītajām institūcijām,
Mēs piedāvāsim lēmumu sākt veidot šim te vakcinācijas pasākumu kopumam, mums droši vien tam jāiedod atbilstošs vārds, atbilstoši arī uzraudzības un ieviešanas sistēmu, struktūru. Pēc analoģijas ar citiem milzīgiem, sarežģītiem, izaicinošiem projektiem, kas Latvijas Republikā ir īstenoti, šādi projekti ir bijuši, mēs varam tādus īstenot, mēs protam, kā viens spilgts piemērs salīdzinoši nesenā piemiņā es minētu eiro ieviešanas projektu, kas bija savā ziņā radniecīgs ar to, ka tur bija iesaistīts gan milzīgs komunikācijas darbs. Varbūt atminaties vēl, cik nozīmīgs arī bija darbs ar sabiedrību, skaidrošana, iedrošināšana par to, ka šī jaunā nauda ir droša un tā tālāk un tā tālāk. Arī šīs te toreiz bija daudz dažādu sarežģītu aspektu. Un šai eiro ieviešanai Latvijā bija arī ārkārtīgi sazerots raksturs, tāpat kā vakcinēšanas šim te kampaņai un projektam, jo nav, eiro nauda bija jānogādā līdz katram mazākiem veikalam Latvijā. Ja, bija darbs ar naudu, tur ir drošības aspekti arī un ir uzkrāta pieredze Latvijā, kā šādas sarežģītas loģistikas operācijas plānot. Līdz ar ko Latvijā ir cilvēki, kas prot organizēt šādus lielus sarežģītus cilvēkus, šādus projektus. Es esmu stājies ar šiem cilvēkiem sakaros un mēs veidosim šim projektu mērogam, nacionālam pārnozaru mērogam, atbilstošu arī ieviešanas mehānismu. Droši vien būs vajadzīga tāda valdības līmeņa uzraudzības padome, pilnīgi noteikti ir vajadzīga pārnozariska ar dažādu ministriju un institūciju iesaisti projektu ieviešanas grupa, un ir nepieciešams projektu vadītājs, ir nepieciešams komunikācijas vadītājs, ir nepieciešams cilvēks, kurš pārauga vakcinācijas tehnoloģisko risinājumu, jo arī IT risinājumu būs jāizmanto. Tā kā noliksim šo projektu uz tādiem profesionāliem projektu menedžmentu pamatiem, un mēs visdrīzākā laikā šo pārvaldības struktūru varam izveidot, un tad pilnveidot arī pašu plānu. Pašu plānu mēs noteikti arī varam pilnveidot, paredzēt varbūtības, atbildēt uz jautājumu, kā mēs rīkosimies tad, ja iestāsies tas vai cits notikums, vai ja mums pieņemsim uz plašas vakcinācijas brīdi būs jau pieejams AstraZeneca vakcīnas, tas ir viens variants, jo šīs vakcīnas daudz vienkāršāk ir vakcinējums un izplatāmas. Un pilnīgi cita situācija un cita loģistika iespējams būs nepieciešama tad, ja tās pamatā būs Pfizer vakcīnas, kurām ir gluži citas prasības. Tā kā es neesmu gatavs sīkāk par to šobrīd runāt, bet ir diezgan skaidrs organizatorisks redzējums, ir skaidrs, man personīgi ir skaidrs, un esmu izklāstījis savu šo redzējumu valdības vadītājam par to, kā ir pilnveidojams šis ieviešanas plāns, un mēs pie tā strādājam jau šīs dienas gaitā un turpināsim nākamā nedēļa. Lielas paldies, ejam tālāk un lūdzu. Tad vienais lūdzu vārds Lindai no Latvijas radio. Labvakar, man jautājums veselības ministram. Vai ir jau apstiprināts Moderna vakcīnas? Un iepriekš tika minēts, ka tās pirmdien jau varētu būt Latvijā. Ja jā, tad cik daudz? Tā jautājums bija man? Jā, Pauļot kungs, tad bija jums jautājums, jā. Nu, vispirms es atbildēšu uz Jeļeņa Sardējevas jautājumu. Es aicinātu nodalīt šīs te dažādās vakcīnu daļas. Ja, tad pirmkārt, līdz šim Latvija jau ir veikusi pasūtījumu un apņēmusies pirkt līdz 200 tūkstošiem Pfizer vakcīnu. Ja, tad no šīs daļas ir attiecīgi veiktas pirmās piegādes, tā pirmā daļa, kas šobrīd tiek vakcinēta un arī tā krava, kas būs gaidāma visdrīzākā laikā. Es precizēšu šo skaitu, atvainojot, ja man pirmā darba diena no galas šo skaitu jums nenosaukšu. Un mēs precizēsim varbūt šīs preses konferences skaitā. Savukārt, tas, par ko mēs šodien vēstam, kā par lielu ziņu, ir pavisam citas papildu vakcīnas bez šīm 200 tūkstošiem, nepilniem 200 tūkstošiem pieminētiem Pfizer vakcīnām, ko Latvija jau ir pasūtījusi. Mēs veicam papildus vairāk nekā miljona vakcīnu pasūtījumu vai apņemamies tās iegādāties.
143 tūkstošus, kas mums ir pieejami pārdalas ietveros, Eiropas sadalas mehānismu ietveros. Un vēl papildus nepilnu miljonu šobrīd, bet potenciāli līdz 1,3 miljoniem vakcīna no Eiropas Savienības jaunās vienošanās ar Pfizer-BioNTech. Es saprotu, ka mazliet mulsinošu šo skaitu šobrīd ir izprast. Es domāju, ka Veselības ministrijas sniegtajā informācijā, publiskajā informācijā to varēs sīkāk un plašāk izskaidrot. Kopējais skaits ar tām vakcīnām, kas ir šobrīd jau iegādātas Pfizer pie 200 tūkstoši, plus šī gatavība vēl vairāk nekā miljonu, mums ir, nu, teiksim, vairāk pa miljonu ir 1,3 jau faktiski pieejams, plus varētu būt pieejams nedaudz vairāk. Labi, es jūs nejaušu galvu versa skaitļiem, bet ir daudz Pfizer vakcīnu. Jā, un vēl bija, saprotu, jautājums vēl bija par modernas vakcīnām arī, es pareizi saprotu, vai tas tika izrunāts jau? Es Moderna nepieminēju, arī tur mēs gaidām konkrētāku informāciju, es precizēšu. Skaidrs. Lielas paldies. Ejam tālāk un lūdzu vārds jautājumam Dāvim no Leta. Sveicināt, jā, man arī būs jautājums Pavļuta kungam. Es tikai gribēju priepriekš minēto. Notiks arī visu ārstniecības personu vakcinācija, bet šodien parādījās informācija par to, ka ārstiem sāks vakcinēt arī medicīnas studentus. Gribēju saprast, vai tā ir taisnība. Paldies. Man ir šāda informācija, ka šāda iecere ir. Es jums šobrīd nevarēšu skaitliski apstiprināt, cik lielā mērā, bet es esmu informēts, ka tāda rīcība tiek plānāta. Tā, es saprotu, šobrīd mēs, es saprotu vēl Dāvim, Dāvi, lūdzu vārds, es saprotu, tev vēl ir jautājums, vai nav jāk jautājumi, es vienkārši. Dāvi, vai tev vēl ir jautājumi? Es atvainojos, vienkārši laikam slikts pieslēgums. Nebūs vajag jautājumi. Nā, ok, es ļoti atvainojos, jā. Līdz ar to mēs esam izrunājuši visus jautājumus, esam visiem jautājumiem atbildējuši. Es saprotu, ka pēc preses konferences sazināsies ar Jeļenu Avdejevu un precizēs arī pāriem žurnālistiem, precizēs šo informāciju. Es saprotu, Pavļuta kungām ir kaut kas piebilstams, lūdzu vārds. Jā, es noprecizēju tagad, es nebiju pārliecināts, es lūdzu dot arī nelielas atlaides, man ir pirmā darba diena. Jā, šobrīd tiek veikta vakcinācija arī medicīnas studentiem, bet tiem, kas strādā slimnīcās, ja tā ir tā pazīme šobrīd. Un savukārt tas mans aicinājums, kur es tiešām ar prieku atkārtoju, ir savukārt visām ārstniecības personām, tātad atbilstoši reģistrētajām ārstniecības personām, tagad arī sākt pieteikties uz vakcinēšanu. Tikmēr mums parādījās viena roka no vārds jautājuma Linda no Latvijas Radio. Jā, es vēlreiz vēlētos precizēt no veselības ministra iepriekš izskanāto, vai tad Moderna vakcīna jaunadēļ varētu būt pieejama vai nē? Ir paredzēts, ka jaunadēļ varētu tikt piegādāta pirmā Moderna kraba, bet jāsaka, ka ļoti nelielā apmērā orientējuši ap 1000 devas. Ja mums būs kāda precīzāka informācija, mēs noteikti informēsim. Labi, liels paldies. Es vairāk roku neraz, līdz ar to mēs esam atbildējuši visiem preses konferences žurnālistu jautājumiem. Nē, es saprotu, vēl mums ir iesūtīts viens jautājums par grafikiem, bet visticamāk es aicināšu Veselības ministrijas pārstāvi sazināties ar žurnālistu pēc preses konferences. Šai brīdī es saku lielu paldies. Lielu paldies visiem preses konferences dalībniekiem. Apsveicu Pavļuta kungu ar pirmo preses konferences pēc valdības sēdes, kā arī saku lielu paldies žurnālistiem, klausītājiem, skatītājiem, kā arī kolēģiem no valsts kancelēs, kas palīdzēja šajā vakarstundā norunzēt šo preses konferenci. Ar šo paziņoju, ka preses konferences slēdzam. Vislabu, labvakar. Es nākamajā reizē.